Re, viss ēters ir te! Uzņēmums Dzintars jau pirms gada atsācis darbību un tajā vakcinējušies gandrīz visi ražotnē strādājošie. Līdz 100% vakcinācijai trūkstot viena potēta cilvēka. Iemesls šādā vienprātībā ir prieks par nesen atgūto darbu un lojalitāti uzņēmumam. Cilvēki ar 30 un pat 40 gadu darba stāžu šajā uzņēmumā pēc tā bankrota palika bez darba. Plašākā Aizkiņas reportāžā. Tā izskatās lūpu balzāms, kas ieru tortē, kad viņš vēl nav sakausēts. Ja? Un tad operatori ņem kaut kādu lielāku tādu gabalu to torti un liek kausēties. Katras ražošanas solis tās vadītājai ir labi zināms. Viņa bija pirmā no vecā Dzintara, kā te sauc iepriekšējo uzņēmumu darbiniekiem, kas atgriezās. Un liels bija pārsteigums, kad dzirdot par uzņēmuma atdzimšanu, bijušie strādājošie pieteicās paši. Mēs nekur neizsludinājām, ka vispār Dzintars meklē darbiniekus tieši ražošanā. Un kad es atnācu pirmā uz ražošanu, jau mums sagaidīja vesela kaudzīte ar CV-nu bijušiem darbiniekiem. Uzņēmums ražošanu sāka Covid laikā un to nācās atlikt par mēnesi no februāra uz martu tieši piegādes problēmu dēļ. Ir problēmas ar izēvielu piegādi, ar komplektējušu materiālu piegādi. Jo, ja agrāk tas vispār prasīja kaut kādas, piemēram, tur mēnesi, tad tagad tas ir 2 mēneši, 2,5 mēneši. Vasarā bija vakcinējies katrs piektais strādājošais, taču rudenī situācija strauji mainījās, un nu vakcinējušies ir gandrīz visi. Un kāpēc? Tā ir mana dzīve. Un dzīve citi cilvēkos. Jā, lai nesaslimtu, mierīgi strādāt. Caur Ludmilas rokām maiņas laikā iziet 10 000 lūpu balzama zīmulīšu. Viņa Dzintarā nostrādājusi 40 gadus. Tāda sajūta priecīga, ka tomēr viņš atkal sāka strādāt un es atkal atnācu atpakaļ. Jābūt ražošanas patriotam, jā, un uzņēmumam patriotam, lai vispār izvērtēt un saprast, ja tu nebūsi vakcinēts, tu nevarēsi strādāt. Es ļoti daudz runāju ar darbiniekiem. Un galu galā mums tagad ir gandrīz 100% vakcinētu cilvēku skaits ražošanā. Sniežana saka, ka katru rītu uz darbu nāk ar smaidu, un tagad, kad visi ražošanā ir vakcinēti, jau pavisam droši zaļajā režīmā. Aiki Incivans Milovs, Latvijas televīzija.